Tāpat Busiņš nonāks. Apvienotais saraksts kā pirmo Eiropas parlamenta vēlēšanām grasās pieteikt Twitter konvoju organizētāju Reini Pozņaku, to Latvijas televīzija apstiprināja saraksta pārstāvji. Bet otrais numurs tiks atvēlēts Saeimas deputātam Raimondam Bergmanim. Partija jaunā vienotība vēl izšķiršanās priekšā. Pirmo numuru dot ārlietu ministram Krišānim Kariņam vai līdzšinējam Eiropas komisijas priekšsādātājs izpildvietniekam Valdim Dombrovskim. Pēc vairāk avotsniegtās informācijas plānots, ka Dombrovskis būs pirmais, Kariņš otrais, bet līdzšinējās Eiroparlamentārietis Sandra Kalniete un Inese Baidere sekot ar nākamajiem numuriem. Zaļo un zemnieku savienība par Eiropas parlamenta deputātu kandidātiem plāno pieteikt visus partijas četrus ministrus ar Viktoru Valaini kā saraksta līderi. Vairākas partijas jau oficiāli atklājušas savus amatu pretendentus. Eiropas parlamenta deputātu kandidātu sarakstu iesniegšana sāksies janvāra nogalē, bet vēlēšanas notiks 8. jūnijā.